Tāpēc, ka vajadzīga tāda fiskālās disciplīnas padoma, lai dziedātu, kā saka, slavas dziesmas Kariņu valdībai, ģimenes uzņēmumi, viņi faktiski visi nolemti dāvēji. Mēs nonāksim līdz tam, ko es redzēju Amerikā. Līdz 150-200 kg smagiem cilvēki. Manā rīcībā bija 12 valsts gudrākās galvas. Politisks lēmums, lai pazemotu cilvēkus. Viss, ko mēs runājām, ir piepildījies. Pilnīgi viss. Budžets 2023 sāks savas gaitas 2023. Gada februārī. Kādas tavas domas šajā sakarā? Bēdīgas domas. Ne tikai šis, bet arī 24. Gada budžets, diemžēl, būs aizņemšanās budžets. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir zudušas, da jebkādas cerības, ka Kariņu valdība 2 būs kaut kāda savādāka par Kariņu valdību 1. Nav neviens cēns paredzēts uzņēmēja darbības vīdes uzlabošanai, nodokļu samazināšanai, kas bija jāizdara jau no 1. Janvāra, darbspēka nodokļu, dažādas nodevas bija jāsamazina. Nu, ko cilvēki turpina braukt prom, ekonomika atpaliek, mēs zinu, vairāk un vairāk no Lietuvas un Igaunijas, un man nav ne mazāko cerību, ka šīs valdības laikā mēs negrimsim, mēs zinu, lielākā bedrē. Vistīrākais aizņemšanās budžets. Kādu tu redzi galvenā pozīcija, kurā vajadzētu samazināt izdevumus? Galvenā pozīcija? Ļoti daudz institūcijas jālikvidē. Piemēram, sabiedrības integrācijas fondu likvidēt. Fiskālās disciplīnas padome. Kāpēc viņi ir vajadzīgi? Disciplīnas. Kāda bijusi disciplīna pēdējos vienotības 10 gadus? Valsts parāds izaugs šī gada beigās 19 miljardi no 10. Uz 19 miljārdi. Tāpēc, ka vajadzīga tāda fiskālās disciplīnas padoma, lai dziedātu, kā saka, slavas dziesmas Kariņu valdībai, likvidēt, ietaupīt naudu, atdot onkoloģijai. Tev vispār jautājumi, kas tā par tādu padomu vispār un ko viņi, kā, kam viņi... Nu kā, viņi, nu, viņi izkā seko līdzi valdībai, vai valdībai ir viss kārtība ar fiskālo disciplīnu. Šādas teikt, un vēl viņi stāsta, ka viņi bijuši tur kaut kur Itālijā vai kur, ja tur redz 150 cilvēku strādājot. Tādā padomē, tad tur vēl vairāk tie parazīti ir saradušies nekā Latvijā. Ko viņi ir izdarījuši fiskālās disciplīnas labā? Kas valdība pati nezina, kāda vajadzīga? Es, piemēram, zinu, kā ir tik daudz aizņemties nedrīkst. Man tādi, ja es būtu premjers, man tāda padoma nebūtu vajadzīga. Visu to naudu atdot veselībai, onkoloģijai. Tu jau minēji uzņēmēja darbības vide. Kāda viņa šodien ir tā uzņēmēja darbības vide tavā ieskatā? Katastrofa. Ir vienkārši katastrofa. Netiek darīts nekas, lai kaut cik vismaz tas mazais un vidējais uzņēmējs elpot un dzīvot. Nu, piemēram, es zinu ēdināšanu, atkal atgriežamies pie ēdināšanas. Nu, tur mums paliks tikai Hesburgers un McDonald's. Viss. Latvijas nacionālās kafēnītes, restorāniņi, ģimenes uzņēmumi, viņi faktiski visi nolemti nāvēji. Kāpēc? Tāpēc, kad piemēram tagad, kad nav turistu, kad ir ziema, kad viņiem ir daži tūkstoši nodokļi parādi, viņš vienkārši nobloķē kontus un ņem no kontos naudu. A tas jau parauj ķēdīt. Tas restorāna īpašnieks nemaksā komunālos, nemaksā nav īpašniekam novu. Ko tas nozīmē? Nav īpašniekam bloķē nost kontus. Un viņam arī viņš ņem nost no konta naudu. Var sakot, Putinam ārā... To sabiedrības daļa, kas vēl mēģina cīnīties, kas vēl nav aizbraukuši, kas paši sevi uztur, un tas ir katastrofa. Vai tu varētu, vai te ir vieta tādām konspiroloģijām, ka tas esmu arī kaut 15 gadus atpakaļ dzirdējis, ka faktiski lielais bizness lobē to, lai tiktu iznīcināts mazais bizness? Es nedomāju, ka lielais bizness lobē, viņi vienkārši priecājās. Viņi priecājās par to, ka, iedomājieties, Hesburgeram 50 restorānu, Lietuvā 50, Igaunijā 50, Latvijā, nu apmēram, ja? Viņš aug. Nu, es nezinu, vai tas ir tas ātrā ēdināšana, uz kuru vajadzētu stumt visu nāciju. Ja? Nu. Bet te kāds varētu uzreiz jautāt, a kāpēc Hesburgeri var, a kāpēc kaut kāds tur mazs kafēnīca nevar? Nu, tāpēc, ka mazs kafēnīca tas ir servis, tas ir kvalitāte, tas ir ēdienu daudzveidība, tas ir svaigi cepti kartupelīšana ar svaigu karbonādi vai soņāngu vai augstā zupa. Ko jūs Hesburgeriet daboniet? Jūs kaut ko tādu tur daboniet?
mēs nonāksim līdz tam, ko es redzēju Amerikā. Līdz 150-200 kg smagiem cilvēkiem. Diezgan ātri. Tas ir neveselīgs ēdiens. Vilis, tā saprot, notika basketbola mačs starp Baltijas valstu parlamentiem un valdību. Un mēs uzvarējām. Ir arī labas ziņas šajā valstī. Jā, ir arī labas ziņas. Smagākais ir izdarīts. Latvija ir pirmajā vietā Baltijā. Mēs uzvarējām gan lietuviešus, gan igauņus. Jāatcerās, ka 16 gadu laikā tas notika tikai otro reizi. Lielākoties ir dominējuši igauņi. Var sakot, smagākais ir izdarīts. Tagad vēl atlicis vieglākais. Pacelt Latvijas ekonomiku arī līdz pirmajai vietai Baltijā. Bet tikai man ir aizdomas, kad ar komandas ģenerāla menedžeri Egīlu Levitu un ar komandas galveno treneri Krišjāni Kariņu nekāda ekonomikas pacelšana uz pirmo vietu nenotiks. Diemžēl, kamēr viņi būs, mēs joprojām tur būsim trešajā vietā un klusimies papakšu. Kā bija atgriezties pie saviem pirmsākumiem basketbolā? Nu, patīkam. Ļoti laba komanda, ļoti nevelti. Es puišiem teicu, kad manā rīcībā ir no 100 gudrākajām galvām, manā rīcībā bija 12 valsts gudrākās galvas. Viņiem tiešām galvas ir labas, viņi uztvēra ļoti labi visu, ko mēs mēģinājām. Mums pat kaut kādas kombinācijas jau veidojās un lai ļoti laba aizsardzība. Tā kā ļoti patīkam strādāt ar gudru komandu. LNG termināls. Kas interesanti, Kariņš sāka jau runāt ar vārdiem, ko faktiski liekam kādu gadu atpakaļ runāja Ainārs Šlesers to, ka LNG termināli ir jābūvē pašai valstī. Vai mēs vispār varam šobrīd uzskatīt, ka tas LNG termināls, ko mums gribēja iesmērēt līdz šim, ka viņš principā beidzies? Es gribu šeit citēt Viktoru Valainu, kurš no Saeimas tribīnes ļoti labi pateica, ka viņam ir lielāka uzticība Saeimas sēdnīcas uzņēmumam, nekā šim te uzņēmumam, kurš tā kā meklē investors. Ja Saeimas sēdnīca ir, man liekas, lielāks apgrozījums nekā šim terminālam. Jā. Nu, smieklīgi. Un vēl noslepanojuši ārprātīgu valdību. Nu, lai es lepano, cik grib, izgāzīsies kā vecs sēta atkal Kariņš. Ko darīt? Jo bija jau balsojums par to, lai atslepanot. Vienojas piešķir šādiem te aferistiem kaut kādu tur nacionālā uzņēmuma statu. Interešu. Es nezinu, pat kā viņi tur sauc, jā. Bet tas jau kaut ko arī korelē ar to pašu visiem tiem līgumiem ar Pfizeriem, jā, kas... Līgums, kas skar katru faktiski Latvijas iedzīvotāju, viņš ir slepens. Kāpēc? Un iedomājies, vēl šodien vēl turpina pienākt tūkstošiem vakcīnu. Šodien vēl. Un mēs pa viņām maksājam. Pārējot pie vakcīnām, pie tā paša Covid, kas insātas bija dzirdējis pagājušu nedēļu, ka kaut kur Austrālijā bija uzpildējis tāds pētījums pa maskām. Vēl 20 gadus atpakaļ, kad bija tāda lieta kā tur atipiskā pneimonija. Un tad, protams, viss tā pētījuma droši vien nebija tik nopirkt, cik viņi redēja. Un tur bija tas secinājums, ka, principā, maska ir efektīva tikai 20 minūtes, kamēr viņi nav mitra. Tālāk no viņas nav, principā, nekādas jēgas. Bet vai tu esi kādreiz redzējis, piemēram, Bill Gates maskā? Jā, laba tēma. Amerikas ziņās es klausījos, tur sapcīti jokoja, ka Bill Gates nekad nav redzēts maskā. Tāpat kā veseli virkni citu līderu. Nē, nu maska stābīgi. Tas bija politisks lēmums, lai pazemotu cilvēkus. Kā tie cilvēki, kā mans mazdāls pirmklasnieks staigāja to nošmulēto masku kabatā. Tagad, kad uz to paskatās, vienkārši sirds sāp. A tad, kad mēs par to runājam, mūsu rečekisti kā sauca par Covid gudrajiem. Viss, ko mēs runājām, ir piepildījies. Pilnīgi viss. Bet visbriesmīgākais ir tas, ka turpinās. Mums taču nav atcelti tie Covid, visi tie likumi cīņē ar Covid. Ko tas nozīmē? Es zinu vietas, kur atlaidās sētniekus. Kurinātājiem neļāva kurināt, tāpēc, kad viņi jau jāpotējās bija. Viņam pateica, vai tu potēsies, vai mēs tev atlaidīsim. Sētnieku atlaida, tāpēc, ka viņš nepotējās. Nu, mēs vienmēr esam bijuši par brīvprātīgu potēju. Kas grib, lai potējās? Tā spriņģi un tie rečekisti, atvainojiet, viņi faktiski noziedzīja. Viņi faktiski piespieda veselu virkni cilvēku, sapotēties, kuri negribēja un kuriem tagad ir blaknes. Un smagas blaknes. Nē, tas viss nāk uz gaismā. Visi tie pētījumi būs. Protams, ka pagaidām
Pfizers un vispārēji viņi ar to milzīgo naudu noklāja visu to pasauli un cenšas cik vien var slēpt informāciju, bet tas sagrāv vēl tomēr uzpaldēt. Pēc lākumā reizē vēl.